Laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vien maz gadžetiņu! Varētu teikt, ka vietpulkstenis mūsdienās ir kļuvis par cilvēku otru tuvāku ierīci aiz vietāluņu. Beigās ar to mēs pat guļam gultā visu nakti. Ikdienai, sportam, aktīvajam dzīvesveidam un vienkārši sekošanai līdzi saviem ķermeņa parametriem daudz un dažādi vietpulksteņi ir pieejami, bet šodien ir spulkstenis, kas ir radīts speciāli priekš skrējējiem, priekš skriešanas Huawei Watch GT Runner. Pulksteni neatmaksātam un neatkarīgam apskatam uz testa laiku mums piešķīra Huawei Technologies Latvijā. Pulkstenis skriešanai. Arti, nu kā tad bija tavi pirmie iespaidi? Es teiktu, ka patīkami. Patīkami pirmie iespaidi, jo parunāsim par pašu ekranu. Apaļš ekrāns, es patiesībā pat teiktu, normāls nemaz 1,43 colis, kas ir nu, lielāks par tādu nu, maza izmēra pulksteni. Es teiktu, tāds diezgan patiesībā pat vīrišķīgs uz tās rokas izskatās. Tas, kas pirmais pārsteidz, ir spilgtais un gaišais un krāsainais ekrāns. Patiešām tas izceļ, to izceļ arī šeit iestatītie šie te ekrāna izkārtojumi, kurus, protams, var mainīt. Pulkstenis pats par sevi viegls, kas ir tāds marketinga sauklis, ar ko popularizē šo te pulksteni. Viens pusēt šis, nu, ko tad tie grami tur maina, bet šis patiešām ir viegls un gan jau, ka tie, kas 42 km varbūt turpat katram gramam beigās ir nozīme. Bet siksniņi pat par sevi es gribētu pat nosaukt to par inovatīvu. Kāpēc? Jo šajā siksniņā un pulksnī ir daudz dažādi caurumi. Kāda tam ir nozīme, lai tā roka tik ļoti nesvīst? Tie ir tīpaši smagos treniņos, lai āda labāk elpo, un šeit ne tikai siksniņai šie te caurumi ir lielāki kā citiem, bet arī pie šī te pulksniņa pamatnītes ir tāda speciāla tāda izgriezumi, lai tas gaiss varbūt nedaudz vairāk pieiet rokai klāt. Ja gribās gan nedaudz kaut ko formālāku pie uzvalka, tad šeit laikam vajadzīga kāda cita siksniņa. Par pašu uzstādīšanu es teiktu, viegli. Nu, jā, leju pielādē Huawei Health lietotne, tā ir, protams, pieejama, un tā visi dati strādā caur Huawei Health lietotni. Jā, un tad jautājums, nu, tu palietoji kādu laiku šo lietotni, vai ne? Vairāk kā divas nedēļas patiesībā sanāca. Kā tad tā strādā ikdienā, tad šis te vietpulkstenis? Es izdalīšu sākumā par to ikdienu, pēc tam par sportu, labi? Par pašu lietošanu. Es teiktu, ka šī te navigācija un pārvietošanās pulkstenī ir vienkārša. Un šis ir kompliments, jo šeit mēs daudz kritizējam konkurentu Garmin, ja tīpaši vecākos pulksteņos bija grūti atrast, kur kas atrodas šeit, velc pa labi, velc pa kreisi, uz augšu, uz leju, ātri var piešauties, kas ir būtiski. Ikdienā, nu, jāprunā par sensoriem, tur iekšā ir dažādi sensori, gan sensori, kas mēra tā kā novietošanās pozīciju, ātrumu, protams, sirds ritmu, mēra arī pareizi tagad jānosauc latviski skābekļa līmeni asinīs, kas arī ir jautāts jauns trends, starp citu noklausieties mūsu aizdīto raidījumu par tieši par sportošanas gadžetiem. To atradīsiet digitāla brokastu arhīvā, lai jūs saprast labāk, ko tad katri no šiem mērījumiem palīdz. Ir arī sirds ritmu mērīties, kas strādā 24/7, un šis sensors aizmugurē ir lielāks kā parasti. Neierasti liels, es neesmu, protams, tehnikas speciālists, es nezinu, vai tas lielums beigās kaut ko nozīmē, bet katrā ziņā nu, salīdzinot ar Apple Watch 7, tie rādītāji plus mīnus arī sakrita. Protams, šie te ir vietpulksteņi, medicīnisks ierīces, šis ir jāizceļ. Tas, kur ikdienā man kaut kas pietrūka, pay funkcija, maksāšanas funkcija, šeit nevarēja dabūt iekšā, kas ir diezgan ērti patiesībā, ka tu aizmirsti maku mājās samaksā ar pulksteni, tā šeit nav. Un ar mūziku arī šeit bija tāda maz niance, to ir ielikt šajā pulksteni mūzikas failus, kas tev jau ir. Līdz ar to, piemēram, Spotify streamošana, ja šo saglabāšanu no Spotify šeit es nevarēju ietilpināt. Jā, nu un tad, nu, tā kā šis ir skriešanas vietpulkstenis, noteikti tev izdevās arī nedaudz pasportot ar to. Paskrēju šo te pulksteni, es teiktu, ka tas, kas palīdz, ir funkcionāls datu izkārtojums uz ekrāna. Vienā ekrānā redzam dažādi dati, tas arī, protams, citiem ir labi, bet arī šeit šis te pulkstenis to dara perfekti. Salīdzinot, piemēram, ar Garmin Fenix jauno sēriju, šeit bez šo te ekrānas aiztikšanas, bez skāriņutīgā ekrāna, pilnībā nevar iztikt. Šeit atceries mūsu vienu no apskatiem par Garmin Fenix, mēs izteicām tam pulksnim komplimentu, ka var gan. Un šis man šeit ir nozīmīgi nevis vasarā, kad mēs tagad testējam siltā laikā, bet ziemā, kad tu skrien ar cimdiem, tad iespējams kaut kādā brīdī cimdi jānovelk, varbūt jau arī sīkums. Tas, kas ir patīkami, ir pieejami uzreiz dažādi treniņu varianti, dažādiem nolūkiem, ātrumu, ilgumu un tā tālāk, līdz ar to tas pulkstenis pielāgojās. Pa mazo skaļrunīti, kas ir šeit ekrāna tajā pašā pusē, kur pogas,
Pulkstenis ar tevi runā, sniedz informāciju par skrējienu, patiesībā pat diezgan skaļi un kaut kādā brīdī tu skrieni garām kādai tantei purciemā un tad viņa dzird visus tavus datus un cik ātri tavs sirds, varbūt, ka tik tās sirds straujāk nesapukstās kaut kur skrienot garām, bet varbūt kādam tas noder, citiem varbūt tas varētu traucēt. Man kaut kādā brīdī šit, ka pulkstenis man vēl līdz galam nepazīst, varbūt vienkārši pārāk maz viņu bija lietojis vēl, ja man šitajā brīdī, kad es biju uzņēmis to savu īsto tempu, kā es gribu noskiet pulkstenis teica, skrien ātrāk kārti. Labi, vārdā viņš man neuzrunāja, bet varbūt tur vienkārši ilgāk būtu jāpalieto. Sporta veidu klāsts ir plašs, tas ir labi, var atrast dažādas sporta veidus, bet vienīgais, kas ir jautājums, nu kur, piemēram, kaut kādā brīdī ir tā atšķirība. Tur ir, piemēram, peldēšana baseinā un peldēšana atklātos ūdeņos, nu kas tad tajos datos beigās mainās? Nu, šis ir, iespējams, pārāk specifisks jautājums, bet kas ir būtiski, tad šeit šo te automātisko sportošanu netik labi uzreiz ķēra. Paskaidroju pavisam īsi, ja es dodos skrējienā, aizmirst ieslēgt skriešanu, nu, piemēram, ja salīdzam ar Apple Watch, ko viņš dara, viņš pēc katra pirmā kilometra uzreiz tev saka, vai šis ir treniņš. Un tu spēj, jā, un viņš jau ir pirmo kilometru ierakstījis. Vai tas ir treniņš, vai tu vienkārši skrien uz autobusu? Nu, piemēram, jā, kilometru uz autobusu, piemēram. Šeit startē pats. Pēc treniņa izmēra arī sirds ritmu, kas ir patīkami. GPS, kas ir būtiski, strādā ļoti labi. Strādā ļoti labi pat vietās, kur ir daudz koki un purciems, kur es dzīvoju, tur daudz augstās mājas, kur dažkārt signāls novirzās, tas katrā ziņā ir labi. Kas iepriecinās lietotājus, ja viņi izvēlēsies tieši šo vietu pulksteni? Tad šeit, ja mēs pa plusiem runājam, skariņu jutīgais ekrāns strādā ātri un labi, reaģē labi. Es teiktu, ka šī pulksteņa lielākais trumpis ir baterija. Es nezinu, kā Huawei šo ir izdarījis, bet man izdevās ar 2 līdz 3 treniņiem un ikdienas lietošanu šo pulksteni darbināt 10 dienas. 10 dienas viņi nelādē, un man šķiet, ka šis salīdzinot ar citiem pulksteņiem ir liels pluss. Tur, protams, atšķirās, ja vienā brīdī ieslēgs visus maksimālajiem parametriem uz maksimālo spilgtumu, gan jau ka pāris dienās vai pat 2 dienās tu šo pulksteni piebēgsi, atkarīgs no treniņiem, man jau tie tādi īsie skrējieni, bet katrā ziņā plus patiešām liels. Uzlādēšana ar magnētisko lādētāju, kas ir ērti, kastītē nāk līdz arī viena jostiņa lielākām rokām, un ir ūdens noturīgs, mierīgai dušā, ir pat drain funkcija, kas no šīs kaļruņa ūdeni dabū. Ara. Un kas varbūt ir tās lietas, kurām, nu, par kurām ir jāpārliecinās, lai saprotu, ka varbūt šis pulkstenis tomēr nav priekš jums? Jā, nu, kas ir jāzina pirms pirkuma? Tāds ir jautājums, nu, pāris nianses, bet te ļoti subjektīvi. Vienam tas būs šķērslis, otram pilnīgi vienalga. Harmony OS operatorsistēma strādā labi, bet tas nav Android, kas laikam šeit patiesībā nav pat mīnus, jo visas pamata funkcijas jau ir iekšā. Mīnus man, un kāpēc es šo pulksteni personīgi nelietotu, ir, jo man patīk dalīties ar datiem. Ir tāds teiciens, ja tas nav Strava, tas nenotika. Strava ir lietotne, kas saistāja tagad jau bijušo Endomondo diezgan lielā mērā, un es nevarēju savienot, gan jau kaut kā manuāli var ielikt, bet nav vērti. Salīdzinot vēl ar Apple Watch, ar Samsung Galaxy Watch, lietotņu pieejamība ir mazāka, jo nav Android un iOS lietotņu plašais spektrs, līdz ar to tādas sadzīviskās lietotnes tur īsti daudz nevarēs atrast. Var runāt pa telefonu, var saņemt ziņas, bet kaut kā manu WhatsApp neizdevās pievienot, varbūt kaut kas individuāli, bet to noteikti jāpārbauda. Baterijas uzlāde nav tik žiperīga, varētu būt ātrāk arī, un nemaksā kosmosu, bet nav arī guži budžeta vietpulkstenis par precīzām cerām. Mēs, protams, nerunāsim. Rihard, kā šis vietpulkstenis tev izklausās kā cilvēkam, kas ir testējis arī citus vietpulkstenis, vai šis vietpulkstenis būtu priekš tevis? Izklausās, ka man būtu jāpamēģina, jo šis izklausās kaut kas pa vidu. Nu, parasti tie krāsainie lielajiem ekrāniem ir tādi dzīvestila pulksteņi, vai ne? Un tad tie, kas ir paredzētiem ultramaratonistiem, ir tādiem pelēkiem ekrāniem, kuri var ļoti ilgi turēt bateriju Alpos, ne, bet Himalajos, piemēram, var iet 2 nedēļas un viss ir kārtībā. Šis ir kaut kas tāds, ne šis, ne tas. It kā, varbūt vienkārši neesi skrējējis. Jā, nu, es arī varbūt neesmu liels skrējējis, bet arī līdz galam dzīvestila pulkstenis tas nav, jo nu, tā pati maksāšanas funkcija nav iekšā. Arī tas pats, ka tās lietotnes vairākas, droši vien būs grūti dabūt tur iekšā, kādu tas var atturēt. Bet tiem cilvēkiem, kas varbūt netik ļoti vēlas savā vietpulkstenī savās iekšā visu iespējamo, iespējams, ka šis būs priekš jums. Ātrais rezumē, ja tu esi skriešanas entuziasts, patīk sportot, vai ierīces tieši priekš šiem mērķiem, tad ierīces noteikti ir apsvēršanas vērts variants, un šeit es liktu īkšķis gandrīz augšā, tomēr, ja meklē vietpulksteni ar daudzviedajām funkcijām un plašu lietotņu atbalstu, tad varbūt vērts paskatīties uz citiem konkrētiem šeit īkšķis drīzāk lejā. Aha!
Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu.